Lainers uzbrukuma līderis Jānis Ivanovskis pret Valmieras spēku zem groziem Kristapu Kambalu. Vara Krūmiņa uzmundrinājums pret Aivara Brigmaņa staigāšanu pa mākoņiem. Kurš uzvarēja šajos dueļos, redzēsiet 2001. Gada klasikā, kad Rīdzenes sporta zālē tikās Lainers un Valmiera. Jaunā gada sākumā vēl viens Lainera un Valmieras duelis. Grozvalnieki Feirbergs pret Kambalu. Vai Lainers ir gatavs revanšam? Kristaps Kambals atbalsta grupa ir pilnā sastāvā, izņemot vienu jaunāko brāli Kasparu. Un Kristaps neliek vilties, zem groza noturot LBL atlēkušo bumbu līderi Feirbergu. Tomēr tik atraisīt, kā izdevās nospēlēt virķēnos, šoreiz viņam neizdodas. Lainera pamatpiecinieku pūles ļauj panākt iespaidīgu pārsvaru 14-5. Bet tajā brīdī, kad ir meties pa grozu, tad ir jāiet pēc bumbas. Turpmākajās minūtēs Lainera saskanīgo spēli viesiem tomēr izdodas izjaukt. Daiņa Bertāna Talmdiens un klasiska mājiņa kustība zem groza. Monvīts Pirskau kaus paplācis uzliek bumbu Kamalam un neticam, bet pirmo ceturtdaļu ar diviem punktiem uzvar valmierieši. Jānis Ivanovskis, kurš nemanot nostiprinājies Lainera pamata sastāvā, otrajā ceturtdaļā ir neapturams. Slam dunk ātrajā uzbrukumā un precīzs stāvmetiens saglabā līdzsvaru. Līdz 5. Minūtē pirmais nopietnais trieciens izdodas viesiem. Ilja Mironenko lieliski iejūtas Kambalas pozīcijā un plus viens pārtop Lainerim nepatīkamajā minus 8. Puslaiks 35-44. No šī trieciena rīdzinieki tā arī neatguvās. Šodien pirms komandas sanāksmēs jau pateikt, ka vakardien treniņi parādīja, ka mēs staigājam pa mākoņiem. Otrajā puslaikā Lainers pa vairākiem lāgiem mēģināja panākt lūzumu, taču viesi spēlēja nosvērt un vienmērīgi. Kritiskos brīžos Allašs bija kāds, kam izdevās veiksmīgu uzbrukumu. Vēlreiz sev apliecināja ļoti stabili spēlējošais Mironenko, bet Gatis Melders pēc neveiksmīga metiena pats izcīna atlākšo bumbu un ar otrā piegājienu jau met nekļūdīgi. Cīņa par katru laukumu centimetru neiztrūkstošās Lainera soliņa emocijas, kas, diemžēl, nespēja pozitīvi ietekmēt komandu laukumā. Valmieras otrajai uzvarai sezonā punktu ar perfektu sargājienu pieliek pats mazākais valmierietis Ilmārs Bergmanis. Nospēlējām stabilus laiku, spēlējām kā varējām.